Kurzemes radio Rietumu līga basketbolā. Klausies un uzzini jaunāko par spēlēm. Atbalsta sporta klubs Kandava, uzziņu portāls www.viss.lv, firma Abas, dūmu kūpinātavas un grilli, Priedaine N, šautuve zemnieku saimniecības trautiņi. Kurzemes radio Rietumu līgas radio. Kurzemes radio Rietumu līga basketbolā. Klausies un uzzini jaunāko par spēlēm. Atbalsta viesunām Spils Kandavā, konditorija Ieviņa, Kandavas novada dome, sporta apģērbi Makron. Kurzemes radio, Rietumu līgas radio.